Tā es esmu vai es neesmu? Tā. Jūs parādāties, laikam esmu. Nu, piedodiet par šo pārtraukumu. Vienkārši šajā laikā sāks Inas nodarbības, un viņas notiek caur manu StreamYard sistēmu. Un kāda viņām vajadzēja tikt iekšā, bet kāds netika. Un man vajadzēja nosūtīt kodu, nu, piekļuvas kodu. Lūk. Un tā, tāpēc es nu, un mēs nepabeidzām. Es biju paredzējusi līdz 11. pabeigt. Līdz 11. pabeigt to ēteru mēs nepabeidzām. Tātad, kur mēs palikām? Kas klausījās? Kas klausījās un kur mēs palikām? Tad bija man vēl viens jautājums. Nu, atgādinat, ja mēs kaut kur pārtrūkām, kaut kādā vietā un kaut kas netika līdz galam, tad uzrakstat. Varbūt jums vēl kāds jautājums, tad rakstat. Man ir vēl 20 minūtes laika, un tāpēc es vēlos tā kā vēl par gribēju pateikt par to, kad mēs vienā no ēteriem runājāmies vai nekad ar bērniņiem, nu, var tikai sarunāt, jā, ka viņa neklausa, nedzird, ka dara pa savam, jā, un ka tam ir ļoti daudz iemeslu, kāpēc tas tā ir, jā, gan šī viņa iekšējā zināšana, ka viņa dēļ savām vibrācijām ir daudz vairāk saiknē ar sevi, ka viņa vairāk, nu, saprot, ko viņam dzīvē vajadzīs, vai nē, pat nevis saprot, ne pat saprot, bet iekšēji kaut kur kaut kādā savās iekšējos līmeņos viņa to zina. Lūk, bet un ka uz viņiem vispār nestrādā tās audzināšanas metodas, kuras strādā mums ar draudiem, tad nekāda motivācija viņiem ar nestrādā. Nu, viņus ir ļoti grūti nopirkt vai tur kaut ko, nu, kaut kādā veidā, nu, teiksim, par kaut ko. Mēs bijām gatavi tur par vienu rubli tur istabu berst un viss kaut kā, viņiem nevajag to rubli. Jā, vai latu, vai vēl kaut kā. Tāpēc nu, ir arī tas, bet ir vēl viens aspekts. Pastāstīt, kā jums ir saviem bērniem. Kā jūs viņus, vai jums strādā šāda pierunāšana, uzpirkšana vai draudi? Jā, nu, varbūt ar vecākiem vēl strādā. Lūk, jā, tie, kas dodas pienesītas, iet pienesītas, protams, un noskatīsies pēc tam. Bet tātad ir šī... Ir vēl tāda lieta, ka viņiem vairs nav baiļu programma. Jā, mēs kā, jo mēs esam, nu, sanāk pagātnē dzimuši, jo vairāk mums bija šo baiļu programmu. Un viņiem, jo šīs programmas jau nāk tajā ieliktas, tā kā mūsu tajā ētriskajā šablonā, ar 12 gadnieku strādā. Un tad atkarībā no tā, lūk, kādas viņa dzīves uzdevuma, viņiem tas baiļu programmas nav vajadzības. Un tāpēc vajadzīgas, un jo mazāki bērni, jo mazāk kā strādā. Nu, re, tu saki, vai ne, ar 12 gadnieku strādā, 3 gadnieku vairs nestrādā. Sarunāt var, jā, un dažādi šādi atrast katram savam pieeju, principā ar tādu runāšanu un tā. Lūk. Nu, tātad tās metodes, kuras tika izmantotas uz mums, principā viņas ir nestrādā un nestrādā lielākoties, tāpēc, ka viņi nāk pavisam savādāki. Jā, un viņiem vienkārši pie vienalga jūs varat tur draudēt, ko jūs gribat. Viņi saka, viņš jau teiks, es esmu dzirdējis, ka tā atsāk, sāk, man tā nav bijis. Nu, ko tu man izdarīsi? Sitīsi? Nu, sit! Nosit mani! Es vienalga nedarīšu, jā, un man sāk stāv un nekā. Tāpēc, nu, vienkārši, lai jūs saprotat, ka tas ir tādā jau enerģētikā ieliktā līmenī, viņiem šīs baiļu programmas nav vajadzīgas, tātad bailes ir visādas, jā, ir instinktīvās bailes, kuras ir nepieciešamas, kuras ir pašsaglabāšanās instinkts, jā, un tev vajadzīgs, bet ir šīs, nu, tādas prāta mentālās bailes, kuras ir destruktīvas un tā priekš. Nav tā, ka jaunā bērna dvēseles grib nākt pie vecākiem, kur nebaidās un ir drosmīgi. Tas ir tā ļoti vienpusēji skatīties. Tātad baiļu programmas, tas ir zemu vibrāciju. Savā ziņā tas tā, to var tā skaidrot, bet tas nav tik viennozīmīgi. Tātad baiļu programmas, bailes kā tādas, ir viszemākā vibrācija. Tātad bailes kā tādas ir vislielākā atdalītība no Dieva mūsu. Jā? Tātad, ja mēs zinām, ka mēs esam bezgalīgas, mūžīgas, dievišķas būtnes, tad mums nevajag, ja mēs to zinām iekšā katru savu šūnu, tad mums nav no baila ne no kā, jo mēs zinām, ka mums nekas nevar notikt globāli kā tādām būtnēm. Lai, nu, jā, var aiziet bojā mūsu ķermenis.
Bet tas ir tikai viens no simtiem ķermeņu. Jā, un tādā dvēseles evolūcijas laikā, nu, bet tāda viena dzīve viņa pat neatcerās, kas tur notika kaut kādu 200 dzīves apakaļ. Jā, tā bija vesela dzīve, vesela drāma. Un tāpēc, nu, ja ņem globāli, tad, protams, ka baiļu programmas tā ir zema vibrācija, kura pazemina vibrācijas vecākiem, pieņemsim, jo vairāk ir izstrādāts baiļu programmas, jo augstākas vibrācijas, jo vieglāk ir ienākt dvēselē, jo vieglāk viņai ir uzturēties laukā. Ja tāda sakrība, tad jā, bet vispār, nu, teiksim, tā drosmīgi, tas tā cilvēka, nu, ko mēs izprotam par drosmīgu, jā, tad mēs tam izpratnē drosme un izpratnē bailes, viņas var būt ļoti subjektīvas katram cilvēkam, jā, un tas, kas vienam ir drosmīgs, tas otram ir kas vienam ir drosmīgs, vai citam ir bailīgs, tas bailīgais var būt arī kāda, priekš kāda cita saprātīgs, jā, tad, nu, tur tas ir tāds, man liekas, ka es kaut ko ļoti nesakarīgi teicu, bet ceru, ka jūs uztvērāt. Man citreiz ar to informācijas atskaņošanu vārdos ir problēmas, un es ceru, ka vienkārši jūs to enerģiju esat saņēmuši. Lūk, nu, kas nāk, kas man arī uz kursu ir ielikts, jo nu, tādas enerģijas. Greisa, vajag šo enerģētisko kursu, es varu palīdzēt piesaistīt savai meitai, un tālāk nekas nav piesaistīt ko. Tātad par enerģētisko kursu. Tad šodien jauno bērnu grupā Telegramā bija ļoti foršs ieraksts par savu stāstu, par savu apzinātas mammas stāsts, bet bija tātad arī par šo tulkošanu uz latviešu valodu, un es arī tur paskaidroju, kāpēc tas tā nenotiek. Tātad ir jāsaprot, kad ir lielās valodas, jā, ir angļu valoda, jā, ir krievu valoda, kurā runā ļoti liela pasaules daļa. Jā, tātad to kursu, nu, ne es, mēs abas kopā ar Valentīnu viņu vadot, ne es, ne Valentīna nevadam savā dzimtajā valodā. Mēs radam krievu valodā, tāpēc, ka tā ir mūsu otrā valoda. Mums nav citas otrās valodas, jā. Tikai tāpēc, lai vairāk cilvēki varētu pievilkties, jā, lai nebūtu tikai, nu, ja viņa ukrainiski translēta, mēs nevarētu to darīt kopā, un tas būtu tikai, nu, Ukrainas auditorijai. Ja tas būtu latviski, tad to darīt tikai es, nebūtu iespējams šādas prakses, jā, un jūs jau manu daļu dabonat, jā, Ukraina nedabon manu daļu. Jā, jo te ir, nu, būs pie 10 ēteriem vienkārši, kur ir pilnīgi jums brīvi visiem pieejami. Enerģētiskais kurs, tātad tas ir, jums jāsaprot, ka tā ir praksa kanālā, tātad nevis Valentīna to vada, bet viņa viņu caurvada, un tas nozīmē, ka tas ir kaut kādu plūsmas procesu visu laiku, un jūs gribētu klausīties mūziku, kurā ik visu laiku būtu pauzes un ieslēgtos kaut kāda cita balss. Tad iedomājies, ka skan tev mīļākā dziesma, tu ieeji tādā meditīvā stāvokli, un ik pēc kaut kādiem, tur es nezinu, dažām taktīm, pēkšņi kāds stāsta tev dziesmu vārdus. Tu viņus klausies dziesmu, pat ja viņi spāniski, angliski, un tu neko nesaproti. Jā, un lūk, tas ir tāds īsts salīdzinājums par to, kā tas notiek. Vai tu gribētu tur kaut kādu skaistu dziesmu klausīties? Nu, tu pēc tam izlasīsi vārdus, ja tu gribi zināt, par ko tur ir runa spāņu valodā, piemēram. Bet ja tev visu laiku laidīs ik pēc dziesmu pārtrauks, tu taču nevarēsi būt tajā dziesmas klausīšanās procesā. Tieši tas pats ir pat, nu, protams, kad ir individuālās konsultācijas, kuras tiek tulkots, un tad arī augstākie spēki reāli gaida, un tam, kas ir kanālā, tas ir ļoti grūti. Jo būt plūsmā un translēt, tas ir viens, visu laiku spiest pauzi, gaidīt, kad tulks iztulkos, atkal spiest play, atkal tas ir ārkārtīgi sarežģīti kanālam. Jā, ārkārtīgi sarežģīti šis process, jā, tas tā kā apturēt čurāšanas atvainojas pa salīdzinājumu, jā, un tad laist tālāk. Tas ir, un tāpēc jums ir jāsaprot, ka, kad ir tā kā ir, jūs varat tā, nākt tie, kas saprot, vai tie, kas nesaprot un tikai gatavi saņemt enerģijas, jo galvenās tur ir enerģijas. Jūs varat palūkt kādam pēc tam iztulkot jums, par ko tur bija, jo tur ir vērtīga informācija, bet viņi vienalga ir sekundāri. Viņi ir, nu, stipri sekundāri. Jo tad nākamais, ko daudzi prasīja pa kursu, ir tas, kad domā, ka bērniem jābūt klāt. Nav bērniem jābūt klāt, bērniem pat nav jāzina. Jā, tad visa iedarbība notiek, tas viss nonāk jūsu laukā, un jūs esat saiknē ar savu bērnu, un tas jūsu bērnam tā kā
līdz jūsu bērnam nonāk. Ja būs tāda, nu, teiksim, visdrīzāk, ka būs tāda prakse, kurā jums tā kā lūks to bērnu paņemt rokās un kaut ko viņam, teiksim, darīt, nu, tur uzlikt rokas vēl kaut kā vai nodziedāt dziesmiņu, bet ļoti iespējams, ka jūsu bērni nebūs mājā, jūsu bērni pietiekami ir lieli, lai jūs nevarētu viņus paņemt rokā un tā tālāk. Tad tur iedos katram savu un tas notiks katram savā laikā un tā kā viņam būs ērti. Tātad palīdzēt, tā, ka te ir tā kā tu prasī, vai tu vari palīdzēt, nu labi, es nesaprotu, kur piesaistīt savai meitai. Tātad tur notiks darbs ar jūsu individuālajiem nolūkiem uz katru praksi, to es jums stāstīšu visu pirms kursa, kā tas notiek, kā jūs izpaužat savu nolūku, uzliekat to, ko jūs gribat tam kursam, un ja tas atbildīs tavam un tavu bērnu augstākajam es plānam un dvēseles tā kā ceļam, tad tas tiks koriģēts vai iedots individuāli katram kursa dalībniekam. Tā. Ar 12 gadnieku vēl strādā, tā, kur mēs palikām. Kaut kur baigi tālu. Kā ir ar dvīņiem, kāds izskatās dvēseļu līmenī? Ļoti dažādi, cik es zinu dvīņu stāstus. Jo atkarībā no dvēseļu kontraktiem. Jā, var būt ļoti tuvi, dvēseliski uz viena līmeņa, vibrāciju līmeņa, ārkārtīgi atbalstošas dvēseles nākt kopā un var tieši otrādi, teiksim, viņiem jau grūti pat vēderā atrasties kopā. Lūk. Diāna ievēroja, ka man akal ir auskariņi. Citi, jā, kamēr sniegt pārsliņas, tikmēr jāliek. Padalieties, lūdzu, Telegram saiti, lūdzu, padalieties, cilvēki mīļi, ar Telegram saiti. Te ir Ilzīte, ja tu dzirdi, jo tā saite kaut kur ir, bet viņa nav visiem, man liekas, pieejama. Jūs varat tā. Vai tu vari piesaistīt savu nākamā mazbērniņu dvēselīti? Es domāju, ka nē. Tu vari tā kā harmonizēt savu lauku, strādāt ar savu lauku, lai tādā veidā tā kā ietekmētu visu savu dzimtu un tā. Bet tā, ka piesaistīt, es domāju, ka, jo mūs izvēlās tomēr bērni. Jā. Mūs izvēlās bērni, mēs varam tikai sagatavot tādu vietu, lai tie bērni varētu pie mums atnākt. Jā, un atnākt, nu, lai viņi mūs izvēlās. Jā, mēs varam strādāt tikai ar sevi, nevis ar viņiem, nu, tur pateikt, lopta vai nāc, jā, nu, tas nav iespējams. Lūk. Ineta, jā, riktīgi tā ir, kad ne tikai suņi kaķi lien meditācijās virsū, bet arī bērniem patīk, un mana mazmeitiņa ar visu laiku grib austiņu ņemt, tā kad notiek prakses, viņi jūtās enerģijas ļoti. Tāds veselības problēmām visām ir individuāls raksturs, jā, un tagad Jēkabs un Greisa, Mairita laikam, jā, ir, kad jums vajadzētu šos jautājumus uzdot individuāli, jo viss ir, kas ir veselības problēmām, nevar būt, piemēram, autismu, tur vēžus dažādus, jā, visus, nu, ir cilvēki, kas mēģina izskaidrot vēzi, tāpēc, ka tu nemīli sevi, jā, tur, piemēram, vai kā, nu, tas nav tā. Nu, galīgi nav tā, jo es vairāk dzirdu dažādas konsultācijas, jo es vairāk augu, jo es saprotu, ka katram, pilnīgi katram ir savs ceļš, un ja ir kaut kādas nopietnas lietas, kas apgrūtina tavu pat fizisko realitāti, nu, tad ir ļoti vērtīgi tomēr aiziet. Ir tādas iespējas, tas ir jaunā laikmeta instruments. Tas ir, nu, kāpēc jums jābrauc ar zirgu un jāiet pie zīlnieka, ja jūs varat, piemēram, aiziet un noprasīt to jau pat aizno jūsu augstākajam es. Vai kādai jūsu pavadoņiem vai jūsu eņģeļiem, nu vienalga, ar ko tie čeneleri strādā, nu kuri jums tā kā, nu tad
Kāpēc jums ir, nu, vienkārši, es nezinu, jā, vai tik jādzer hormoni un zāles un tā, ka vienmēr ir visādas iespējas, nu, no visām pusēm. Un pat, ja jums pasaka, ka tā ir dvēseles izvēle, ka viņi ir atnākusi šeit pieredzēt to un iziet un to ciešanu ceļu, tad caur pieņemšanu jūs pamatīgi jau uzlabosiet savu dzīves kvalitāti nekā ar mūžīgo cīņu. Jā, pieņemot tās lietas, un tu tās atbildes viņas ļoti vienkārši var iegūt. Ļoti vienkārši aiziet, samaksājiet naudiņu un dabonat savas atbildes. Lūk. Maija, kā ir tad, ja esmu krusmāta bērnu mammai, vai no manas bērna saņems informāciju? Pirmkārt, ne informācija, bet enerģija. Informācija tu varēsi pēc tam dalīties, visu, ko tu iegūsi, vai saņems, nu, teiksim, to enerģiju. Labāk, vislabāk ir mammas un tēta lauki, tad ir vecmāmiņa lauki, un tad tālāk jau ir atkarīgs no tā, cik liela ir saite, cik bieži tie bērni ir tavā enerģētiskajā laukā, un no tā ir atkarīgs, cik lielā mērā saņems. Jā, ja tev būs tāds iekšējais nolūks, translēt šīs enerģijas, protams, ka viņi saņems, bet jautājums tikai cik daudz. Jā. Nu, lūk. Tā, vai ir vēl kāds jautājums? Tad vēl pa vecmāmiņas un mazmētiņas saikni. Man bija jautājums, tā kā man šī baigā tēma pašai, savu personīgā, tāda, teiksim, man ar abiem mazbērniem ir tā, ka man ar viņiem ir bijušas kopējas inkarnācija iestrādes. Tātad mēs jau esam un pie tam labā karma, ja? Nu, pieredze, dvēseļa pieredze. Piemēram, viņi ir abi atnākuši pirmo reizi pie manas meitas un pie mana znota. Tātad viņiem nav nekādas iestrādes citās, kaut kādās civilizācijās, citās sistēmās. Jo mana meita ir no Antares, nots no Artūra, bet tās dvēselītes ir no Kasiopējas zvaigznāja un Andromedas galaktikā. Tāpēc, un es arī esmu no Andromedas, un tāpēc tur ir mums kaut kur jau dzīve, jau mēs esam pirisi kaļis, kā krievi saka, tātad esam jau tikušies. Un tāpēc tieši, lūk, viņi zināmā mērā nāk arī pie manis, tā kā es esmu, un to var jūst, es ļoti jūtu to, un es redzu, ka viņi arī jūt. Un ar vecākiem nav ne karmas, ne saiknes, ne iepriekš viņi nav pazīstami bijuši. Lūk, un, bet vispār runājot pa vecmāmiņām un mazbērniem, tad, ja jūs... Atceraties savas vecmāmiņas, tad vispār vecmāmiņas, nu ļoti bieži, tā, kad dvēseli nāk uz zemes arī agrākos laikos, bija tā, ka pirmās karmiskās mācības stundas bija ar vecākiem, jā, un pēc tam tur māsām brāļiem, tur skolas biedriem un partneriem, visbiežāk, vai ne? Un tieši vecmāmiņa vai viens no vecvecākiem ir tas, kurš ir atbalstošā dvēsele. Un atbalstošā dvēsele ir tā, kura dzimtā ir, kurai ar tavu dvēseli ir labās inkarnāciju iestrādes. Tātad nav karmas, sliktās karmas, ir labā karma. Un tāpēc tā caur paudzēm, man ar, piemēram, ar vienu vecmāmiņu bija, man likās, ka viņa vienīgais cilvēks pasaules, kas man mīl, vispārējiem man nemīl. Jā, un ka es vispār tur, nu, ka viņa, labi, ka viņa ir, jo viņa man likās kā vienīgais cilvēks, jā, uz zemes. Un... Vai jūs saprotat, pa ko es runāju, vai jums tā ir bijis, vai jūs jūtat savā dzimtā, kuras ir atbalstošās dvēseles, pie kurām jums es nākuši, jo ļoti daudziem ir šī, nu, pārējie karmiskie, jā, vai arī vispār nav nekādas saiknes, vispār, kas tie tādi ir, jā, it kā radinieki, bet, nu, lūk. Tā, ziniet, vēlāk es pielikšu vai es pavlūkšu Ilzei pielikt šeit komentāros. Man ir kanāls, channelings un enerģētiskie kursi, telegramā ir kanāls. Jauno bērnu grupā es arī varu ielikt. Un es vakar kanālam uztaisīju grupu klāt. Nu, tā kā tur var piestiprināt grupu, lai var diskutēt, jo kanālā var tikai ielikt informāciju. Un lai var diskutēt, un tāpēc, ka ļoti daudz cilvēku arī privāti man prasa, kur tikt pie tāda čenelera, kur tikt tāda, kur tāda. Un man gribās, lai tā ir vieta, kur jūs varat paši diskutēt un paši ieteikt, jo tas, kas saprotiet, tas, kur pievēlkos es, nu, teiksim, kas man tā kā rezonē, viņiem ir jābūt augstākām vibrācijām nekā man. Un tās priekš jums var būt pilnīgi, nu, tas atšķirība var būt pārāk liela, ja jums vajag atkal iet pie tādiem, kur ir tā kā tuvāk jums, ja pie kuriem jums vieglāk pierezonēt. Un tāpēc
kur iesaka nejūt atbalstošās dvēseles. Jā, nu tā ir, tas ir, tas ir vēl lielāka izaugsmas platforma, ja, ka tev nav tās, nu, tad tev pašam uz sevi jāpaļaujās, un tas ir tāds, labi, ka man tā vecumā viņa bija vismaz kādu laiku, ja, jo, nu, cik būtu pavisam bijis traki. Lūk, un tas var nebūt tieši no vecmāmiņa vai vectētiņš, bet tas var būt arī kāds cits, tur tēta māsa, piemēram, vai nu kāds cits, bet ko tu jūti, ka tieši tev bērnībā tā bija atbalstošā dvēsele, jā, un vispārēj vai ir sveša sajūta, vai arī ir karmiskās attiecības, jā. Tā, un tāpēc šī saiknē starp vecmāmiņu un mazbērniem var būt ļoti, ļoti liela un daudz lielāka nekā ar vecākiem tādā sajūtu līmenī. Lūk. Tā kā tā, man mīļa. Labi, es skrienu pastas, mūsu laukos pastas varās 12. ciet, tāpēc man vēl ir jāpaspēja aizbraukt. Nu, lūk, Aju, tu prasi pa dzimte ļoti sašķelta un nekomunicē cits ar citu. Tās arī ir tādas karmiskās lietas un dzimtes lietas risina citi speciālisti. Tā, kad es biju izlēmus pieķerties dzimtai, jo es gadiem strādāju, man liekas, es ar savu iekšējo bērnu, attiecībām ar mammu, gāju uz konsultācijām individuāli strādāt pusotru gadu vismaz, katras 3-4 nedēļas. Un tā, kad es tā kā biju pieķērusies, nu labi, tagad mammu izņēmos ar tēti varbūt kādu pusgadu, tur bija mazāk, un tad domāju, dzimtu, tad nu, ir kaut kādas lietas, tad ir tas egregoru būšana, tur kristības, uzvārdi, un arī dzimta, viņi sāk zaudēt savu vērtību tagad tajās jaunajās enerģijās, jo mēs teikt, visi dalamies nost. Jā, ļoti daudzi ir vienīgie, kas no dzimtas aiziet uz jauno pasauli, un līdz ar to vispār tāda dzimtas ietekme, dzimtas iespējas palīdz, nu, mums jākļūst par nu, pa veselumu, jā. Un daudziem ir jāiet kaut kāda dziedināšanās, atdalīšanās ceļš, citiem integrācijas un apvienošanās ceļš, tas ir ļoti arī individuāli, jā. Lūk. Jā, jā, noteikti var būt saikne ar pilnīgi ne tikai māsas bērnu, bet arī ar pilnīgi sešiem bērniem, ar draudzenes bērnu, ar piemēram, ja tu esi skolotāji, tad kaut kādu bērnu klasē, tas ir tik ļoti iespējams, ka jūs tikušies citās dzīvēs, ja jums ir bijušas labas iestrādes, kuras dvēseles līmenī jūs atceraties. Tā kā tā. Labi, tagad mirklis atgriezieniskai saitei uzrakstīt, kas no šīs dienas ēteriem jums tā kā uzrunāja, kura tēma jums uzrunāja un kura tā kā paliek, nu tāda tā kā, kur paņemsi. Jā, un tagad es jau ielikšu, tagad nopublicēšu to video, tad ja jums ir vēl kaut kādi jautājumi, jo viņi drīz beigsies un tad es arī teikšu nākt. Jā, jūs jautājumi mani motivē. Tā. Tā, es pagaidīšu jūsu atgriezinisko saiti. Visu paņemšu. Jā. Iveta, jā, no kuras tātad, es jau vienreiz teicu, jā, tātad jūs varat nākt uz channelinga grupu un uzprasīt citiem. Ir, kur var uzzināt. Tātad, saprotiet, channeleri tie ir cilvēki, kuriem ir konkrēta enerģētiskā sistēma, konstrukcija uz viņu kanālu, kuri var translēt augstāku enerģiju un struktūru informāciju. Un tātad tas ir tāpat kā dakteriem ir dažādi speciālisti. Ir tādi, kuri tikai dziedina, ir tādi, kuri var nodot tikai pliku informāciju, bet konkrētos ietvaros vai un konkrētā līmenī. Ir tādi, kuri var tikai pateikt nu, no sava kaut kāda leņķa vai no savām atļaujām. Jā. Vai, piemēram, ja tās ir civilizācijas, tad viņi tikai, katrai civilizācijai savs redzējums palietu. Jā, ja tas ir konkrēts civilizācijas, piemēram, Čenelers, kuram ir kontrakts ar plejādiešu civilizāciju, tā dvēsele tur uz plejādēm nav bijusi nemaz, un tāpēc viņi var vienkārši pateikt savu skatu punktu. Tas būs augstāks nekā cilvēks skatu punkts,
un cik viņiem iedos tur augstākais es, bet jebkurā gadījumā tas var, nu, teiksim, visu apjomu netranslēt, jā, visu pat, tāpēc ir vērtīgi aiziet pie dažādiem. Un tāpēc ir čeneleri, kuri, teiksim, tieši uz to specializējās, piemēram, Selēna, Inesa Gutermana, kuri var pateikt, no kurām civilizācijām, bet tas neko, nu, pat ja jūs to zinat, piemēram, tie paši akturiāņi caur Annu, viņi nesaka, jo viņi saka, ka viņi redz cilvēku reakciju, tā kā, uz no to, kad ļoti daudziem sakāp galvais, es redzu tāds kosmos, ka tās intelektuālās zināšanas viņas neko nedod, neko tavā dzīvē nemaina. Nu, ka tu vari pateikt, jā. Nu, tas neko pilnīgi nemaina. Ja tu uzdod tur jautājumu, kāda ir civilizācijas, piemēram, uzdevumi šeit un dvēseles uzdevumi, tur pie Ineses var tikt. Bet es negribu, ziniet, reklamēt nevienu čeneleri, tāpēc, ka man ļoti bieži to prasa. Es tad pārstāvu un organizēju šeit veselu virkni, ir čenelinga grupas man, kur visi tie, viņi tiek tā kā brīvi, nu nevis reklamēta, bet ir informācija, ja, gan Facebookā ir grupa, kur vairs nav aktīva, tāpēc, ka visi, bet tur ir mana informācija, mani video par, mana informācija par dažādiem čeneleriem. Bet, nu, es negribu saukt konkrēts vārds pie sela, piemēram, jā, var tā kā daudz iet. Tāpēc, kad mans tas ieteikums var kalpot jums kā, nu, ka jūs vienkārši klausat man, bet neklausat paši sev, jā, un tāpēc, protams, ka es kaut kādā šaurākā lokā, piemēram, klubiņa ietvaros, nu, kur es jau zinu, ka tie cilvēki jau gadiem nāk, ka mani, es pilnīgi citādāk, nu, teiksim, uzdrošinos, jo tā ir liela atbildība, jā, tas, kas man dara, jums var būt pilnīgi garām, jā, vienīgais, kas ir, kad šī ir arī tāda pati nozara, kā, nu, es nezinu, kā jebkura, jā, jūs varat iet, piemēram, jūs varat iet, pieņemsim, pie taro, pie tie, kas liek taro, jā, un pie 10 cilvēkiem būs absolūtais sviests, jā, bet būs kāds, kuram taro ir tikai palīgi instruments, bet viņam nāk informācija, un viņi ir no augstākiem plāniem, jā, un tas būs vienkārši brīnišķīgs meistars, kurš no, translēs gan informāciju vērtīgu, gan šo, gan arī enerģiju, vai ne, kaut kā dziedinošo. Nu, lūk. Bet, kas skaitās ar akaši hronikām, nezinu, kā lai pasaka, nu, man ir ļoti daudz slikto atsauksmi. Jā, tad, tā kā es saņemu atpakaļ, es zinu, ka šo metodu daudz mācās Krievijā pie tādas Irinas Grandler, un viņa ir, par viņu, nu, ir ļoti labas atsauksmes, varbūt, ja jūs ejat metodu, tad ejat pie tiem, kas viņu tā kā ir izstrādājuši, varbūt, jo akaši hronikas vispār, tā ir mūsu biblioteka, zemes biblioteka, visu iemiesojumu biblioteka, un ir dažādas metodas, kā viņās var ielūkoties. Arī Sels Rēčels, piemēram, ņem, tad, kad ir, nu, kaut kāda informācija, ka vajag ļoti specifiski, viņš ietajās bibliotekās un lasa to informāciju. Piemēram, palasiet par Edgaru Keisi, kurš bija ļoti slavens akaši hroniku lasītājs. Bet tas, ko jūs te tagad uzdodat, ļoti iespējams ir saistīts ar nu, šo metodi, kas māca apgūt, nu, apgūst šo metodu pie Irinas Grandler cilvēki, ja, šeit Latvijā. Es abus šos cilvēkus, kas, nu, es zinu divus, un par vienu es esmu saņēmusi vienu labu atsauksmi, trīs sliktas, un par otru es esmu saņēmusi, nezinu, 10-15 sliktas atsauksmes, jā. Nu, gan par to, ka informācija ir, nu, nesaprotamā, gan arī, kad aizējot pie cita speciālista, pilnīgi kaut ko citu pasaka. Jā, gan par dzīvu skaitu, par, nu, par kaut kādām lietām. Tad vienu no tiem cilvēkiem es pat neiesaku, ja viņu sāk reklamēt kaut kur manās grupās, tad es dzēšu ārā, tāpēc, kad es, nu, vienkārši tas nav tāpēc, ka man kaut kas tur personīgi būtu, bet tāpēc, ka es negribu, lai, nu, tas ir tā ir mana atbildība. Es tad, ja reklamēju kādu citu, ko es nepazīstu, tad man nav šī atbildība. Es viņu nepazīstu, un tad man nav atbildība, un ja kāds tur aizies un gūs, bet ja es pazīstu un zinu, ka tur ir, nu, nebūs labs rezultāts, tad es tomēr, nu, šādi, jā. Bet ziniet kā, citreiz ir tad, ja mēs aizējam, nu, man ar tā dzīvē bijis, jā.
ka es aizeju un es saprotu, ka nu, vienkārši visi garām. Visi garām, bet arī šī garām ir pieredze, kur ir vajadzīga bijusi, lai tu vairāk iemācītos sevi sadzirdēt. Jā? Un arī tāda pieredze ir vērtīga un svarīga. Jā? Nu, viņa nodara. Neviena pieredze nav tāpat viena. Vienkārši cilvēki, nu, es ļoti, ļoti ceru, ka ar laiku arī Latvijā būs īsti čeneleri, īsti tīri kanāli, kuri translēs precīzu, skaidru, augstu vibrāciju, informāciju un enerģiju, bet šis ir arī ceļš, kurš ir jātrenē un ir paiet gadi, kamēr tu iestrādā to kanālu, kamēr nu, viņš sāk darboties un tā tālāk. Un vēl kas ir, to es arī zinu, ka nu, tātad, tas ir kontrakts ar augstākajiem spēkiem. Jā, šis channelings ir kontrakts, tātad augstākie spēki to iniciē, citreiz pat uzliek šo enerģētisko struktūru uz kanāla, un, un tas ir tāda liels kontrakts un liels darbs arī no augšas, jā, un tāpēc šo channeleru vienmēr būs vairāk lielajās valodās, jā, jo tagad sadarboties ar dvēseli, kura varēs šo darbu darīt mazam lokam, jā, ir tīpaši, ja tur ir paredzēts tiešām, nu, tur enerģētiskos kursus, piemēram, vadīt. Vai vadīt, nu tas man tagad nāk, nu pašai, kāpēc Latvijā, nu ir tikai tādi, nu, nu vismaz tāda līmeņa channelers, kādus es zinu, pati un augstu vērtēju, es Latvijā, nu neesmu ne 10% ieraudzījis nevienā pagaidām. Man gribētos, nu, cerēt, ka tas ar laiku var tā kā mainīties un attīstīties, bet es pati arī tikko, nu, vienkārši sapratu, kāpēc tā ir, kad, kāpēc tāda ir ļoti daudz krievu valodīgajā un angļu valodīgā vidē, tāpēc, kad tas ir ļoti svarīgi, lai tā enerģija un ietu pēc iespējas vairāk cilvēku loku un ļoti daudz cilvēku zina otru valodu, jā, un viņi var izmantot šīs iespējas. Tāpēc es jums arī iesaku meklēt iespējas arī citās valodās izņemot latviešu. Mm. Katrīna, tu prasi, kāpēc es vairs nevedu konsultācijas? Konsultācijas es nevedu tāpēc, ka tas nav mans formāts. Mm. Es to esmu mēģinājusi vairākas reizes, domādama. Tas ir tāds, tā ļoti tāda kā lai pasaka, tā ir tāda ļoti personīga lieta. Es to esmu mēģinājusi, es to esmu darījusi, es esmu to pārtraukusi darīt, pēc tam atkal mēģinājusi, domādam, ka kaut kas ir izmainījies, ka kaut kas varbūt ar laiku es to varēšu darīt, bet es esmu sapratusi, ka individuālās konsultācijas laikā, nu man apjoms, kas caur mani plūst, viņš nemainās. Tātad, ja man gāžās iekšā ūdenskritums, tad es to ūdenskritumu atdodu, un tāpēc man ir ļoti svarīgi, lai to ūdenskritumu, lai pēc iespējas vairāk cilvēku viņu paņem. Tāpēc es eju vainu pilnīgi brīvi, kur var atnākt 100, 200, 300 cilvēki, arī uz maniem kursiem nāk 200, 300 cilvēki, tad, kad es viņus divreiz gadā taisu. Jā, bet tas ir tāds, vai nu tie ir pa brīvu projekti, vai tas ir klubiņš, kur arī ir vairāk simti cilvēku. Un saprotat, tad tas aiziet. Ja atnāk viens, tad viņš noliek savu krūzīti. Jā, un man tas apjoms viss ir aizgājis, un es katreiz jūtos tieši tāpatās, nu, kad caurvadīs to lielo enerģiju, bet tas cilvēks viņu nevar, nu, paņemt, jā, un līdz ar to tā ir ļoti neforša sajūta, jā, tā ir ļoti neforša sajūta, jo es nevaru regulēt to plūsmu, sanāk, kad, jā, man bija, nu, individuālie pieraksti tur, es nezinu, tur pie gada, un es domāju, varbūt man jāmaina cena, un tas nemainījās, pat uzliekot 100 eiro pa konsultāciju, nu, tas plūsmu nemainījās, un es sapratu, ka, nu, kad tas nav mans forma, ka es to nevaru, ka tas fiziski, es varu paņemt to lielo plūsmu, tas arī nav tik vienkārši caur sevim vadīt, jā, es varu tur 2 stundas, 3 stundas ļoti labi iedot, piemēram, nedēļā, tur 3 stundas vai, es nezinu, 5 stundas nedēļā es ļoti labi jūtos, ka es translētu ūdenskritumu, un es, protams, ka labāk, lai es atdodu 5 stundas to ūdenskritumu, tur, es nezinu, 1000 cilvēkiem, jā, nekā 500 cilvēkiem. Saprotat manu to sajūtu, un tāpēc es pilnīgi arī ārpus
nu, ēteriem ārpus, nu, es nekur arī neatbildu, un tad man ir klubiņš, kur es atbildu šādā veidā dažādiem jautājumiem, vadu meditācijas, un tā, kur ir arī liels arhīvs, un, un tāda, nu, riktīgi tāda pavadīšana, tur ir personīgāk, nu, tur es esmu. Bet ārpus es to nevaru. Tad man viss interneta tīklus un, un visu koordinē asistenti Ilzīte, viņa arī visu redz, un tāpēc personīgām nekādām lietām arī, nu, ja jūs nesaņemat atbildes kaut kādos manos tīklos, viņas vienkārši pat neska, nu, neredz, es tur neiekšā. Vai ir ļoti, ļoti reti. Lūk. Mhm. Par jauniešiem, jā, mēs varētu kādu reizi parunāt. Lūk. Labi, man mīļa. Es redzu, kaut kāds jautājums zīmīte. Ā, re, kur kaut kāds jautājums. Vibrācijas ar mazmētiņu divgadīgi ļoti atšķīgi no maniem bērniem. Paldies. Ā, kaut kāda jauna fīča. Ieraudzīja jautājumiņu. Labi, man mīļa. Lai jums brīnišķīga nedēļa. Jā, es skrienu uz pastu. Rakstiet savus jautājumus. Un tad tiekamies nākamajā reizītē. Pučas visiem. Atā.